kalnā kāpšana, tas ir kaut kas ļoti, ļoti kaut tāda dziļa, liela lieta, lai tu vari pārvarēt sev, mēģināt pārvarēt sev un iziet tam visam cauri, ka tas nav tā, kā rāda video, ka tur baigi drosmīgi un tā, tur es ļoti pārdzīvoju pat savu pirmo kalnu. Un, protams, Everestā arī redzēju līčus, un mūsu grupā arī īsumā 3 gāja bojā, tieši kas bija mūsu grupā. Jā, tā kā nāve ir visur. Pirms es kāpu kalnos, pirms aizbraucu, es nolieku testamentu uz galda. Jā, jo nekad nevar zināt. Ja es braucu uz Ukrainu, es arī pirms braucu nolieku testamentu uz galda. Jā, tāpēc, kad tu varbūt notiksies, jā, bet tu zini. Un es nemēģinu to uztaisīt tā, kā triviāli vai kā, bet vismaz es to rēķinos un es to pieņemu, ka tas tā varētu būt, ka tu neatgriezīsies. Juris Ulmanis, ASV dzimis latviešu uzņēmējs, pazīstams arī kā alpīnists, kurš uzkāpis visu pasaules kontinentu augstākajās virsotnēs un piedalījies sarežģītās ekspedīcijās Grenlandē un Dienvidpolā, par ko sarakstījis arī vairākas grāmatas. Juris ir zemesargs un aktīvs Ukrainas atbalstītājs, kā arī politisko viedokļu paudējs. Kāpēc mums ir kaut kāds Krievijas Federācijas valsts teātrs te? Par latviešu nodokļu maksātāju naudu pie tam. Ja viņi grib taisīt teātri, lai viņi taisa privāti kaut kur, ja? Nepāli ir nabadzīga valsts, ja? Nabadzīga. Un vienu tām pretrunām, manuprāt, tā ir tāda priecīga valsts, budisti ir ļoti laimīgi cilvēki, bet viņi ir nabadzīgi, ja? Mēs esam bagāta valsts, bet mēs esam, man liekas, tādi nelaimīgi daudz maz, ja? Nu tā. Šogad būs Saeimas vēlēšanas. Kas latviešiem būtu jāņem vērā rudenī, dodoties balsot? Es uzdot visiem kandidātiem sekojošos jautājumus. Pirmkārt, vai tu esi zemesargs? Ja tu neesi, kāpēc tu neesi zemesardze? Juri, rakstos, kurus publicējat Latvijas avīzē un portālā Lasi.lv, autora vārdam uzvārdam parasti pievienoti vairāki paskaidrojumi. Profesors, zemesargs, alpīnists, dažreiz laikam arī polārpētnieks. Kāpēc ir svarīgi izcelt katru no šīm identitātēm? Jo droši vien jau ir vēl kādas, kuras varētu tur tālāk rindiņā rakstīt, bet jūs tā kā priekšroku dodat šīm. Man nav svarīgi izcelt nevienu no viņām, bet man vienmēr jautā, ka man uzaicina uz interviju, kā lai tevi stād priekšā, un tad man kaut kas jāizdomā. Man jau nepatīk, ka man tā. Es esmu vienkārši Juris. Un viss punkts, tā es uzskatu sev. Tā, jā. Bet tomēr jūs sevi šādi pasniedzat. Ne, es dodu izvēli, es tur nosaucu kaut kādas lietas, ko es daru, jo tas ir svarīgi žurnālistam, un tad viņi ielika. Tad pēc tā var veidot sarunu. Jā, man tas nav svarīgi. Daļai mēs šodien arī pieturēsimies pie šīs schēmas. Jā, okay. Es gribētu sākt ar alpīnismu, jo, diemžēl, daļai traģiska un skumja notikuma dēļ. Tad 29. maijā no Aļaskas ASV pienāca ziņa, ka tur gājuši bojā 3 alpīnisti no Latvijas un 4. smagi ievainots. Šobrīd vēl tiek vākt ziedojumi viņa ārstēšanai. Tas nav pirmais notikums, kad ar mūsu kalnā kāpējiem notiek nelaime, taču šķiet pirmo reizi tas izsauc tādu plašu sabiedrības reakciju, diskusijas. Un kāda jums bija pirmā, kad saņēmāt šo vēsti? Es šo vēstu saņēmu guļot gultā Nepālā, jo es skatījos Facebookā un man pēkšņi saņēmu ziņu Messengerā no Latvijas radio žurnālistu. Viņš man šo stāstu un tad vēlējās komentāru un tā. Un es biju, protams, šokā, pārsteigts un es nezināju, ko atbildēt. Es pirmkārt, es stūlīt pateicu, ka tas nebūtu godīgi man vispārīgi kaut ko komentēt, tāpēc, ka es tur nebiju klāt. Un tā es dabūju to ziņu. Tas bija vakarā, laikam tas gadījums bija noticis. Es nezinu, dabūju zināt par to pa dienu, bet es to tikai dabūju zināt kaut kad 11. vakarā Nepāles laikā. Nepāla, tas man uzreiz saistās Himalaju, vai tik jūs arī tur nebijāt?
Es biju tagad Nepālā, un es Kāpt kalnos. Jā, kāpt kalnos. Pirmā dienā, kad es kāpu kalnos, es paklupu un salauzu pie potītes kaulu, un es pavadīju 5 nedēļas gan slimnīcā, gan pie draugiem ārstējoties. Man joprojām ir. Šorīt es arī biju tajā Latvijā pie ārsta. Tā kā jā, es biju Nepālā visu to laiku, atpūtos nosacīt. Piespiedu kārtā atpūtāt, bet mērķis bija kaut kur uzkāpt augstu. Jā, tas mērķis bija tur tāds Mera Peak, ir apmēram 6,500 metru augsts, un pirms tam tur ir tāds trekkings, lai nokļūtu pie tā kalna, un tad pēc tam man bija doma apiet Tibetā, ir tāds Kailaša kalns, tas ir svētais kalns Tibetā, un šogad ir zirgu gads. Tas nozīmē, ka jāpiet to Kailašu, tas skaitās tā kā 13 reizes. Un tur ir budists un vēl cits reliģijas, viņi taisa to saucamo prostrāciju, kur viņi pilnīgi tā kā gandrīz rāpo ap to kalnu. Es nebūtu to darījis, kaut gan es gribētu, bet nebūtu laiks, ir pārāk ilgi būt, man tas jādara. Bet tā doma bija, kad apiet to kalnu, un tas ir svētais kalns. Un tas man, protams, arī nesanāca. Tie divi. Tā kā man bija divi tādi mērķi, ko es neizpildīju, bet ir ok, jo salaužot arī to kāju, es ieguvu ļoti daudz atziņas, un es daudz ko iemācījos, vienkārši sēžot Katmandu. Protams, es ļoti sekoju līdzi, kas notiek pasaulē, un īpaši, kas notiek Everestā. Un es jūtu arī tie cilvēki, pa man ļoti rūpējās tā ģimene, pie kuras es biju, un es jūtu to budistu, to mīlestību, kā saka angliski compassion, to, ka jāpalīdz otram. Un es tajā ģimenē biju tā kā viens no ģimenes locekļiem, un viņi man gatavoja ēst un rūpējās par man kāju un deva zāles, ko es nekad nepiedzīvoju te Latvijā, jo visi tik šausmīgi aizņemt un svarīgi. Un man arī, piemēram, tajā ģimenē tur man uztaisīja saucamo puģu. Puģi ir tā ceremonija, kur atnāca mūki un teiksim, lūdza un bija rituāls, lai es ātri izvesaļotos, un tas bija ļoti, ļoti skaists. Un tad es redzēju to ikdienas Nepāles ģimenes budistu dzīvi, kur no rītiem tur arī ir mantras, un es pats blakus istabā tur arī meditēju ar savu kāju gaisā, un man baroja ļoti labi, man tik labi baroja, ka man bija jāatsakās no pusdienām, tāpēc, ka vienkārši pa daudz ēdienu visu laiku deva. Un tad tāpat laikā, pēdējā dienā, pirms es izlidoju, tas bija laikam pagājušo svētdienu, es nezinu, vai tu zini, bija tāds gadījums Everestā, kur viens šerpa bija atstāts tur kalnā. Viens šerpa bija atstāts, un cilvēki domāja, ka viņš ir mirs. Izrādās, ka viņš 1 nedēļu rāpoja lejā pa kalnu, un viņu atrada dzīvi. Un tad, protams, kad viņi atrada dzīvi, viņi evakuēja uz Katmandu, uz slimnīcu, un man bija tas gods un privilēģija, man bija iespēja viņu satikt, iet viņa numurā, un viņš neprata angliski, bet es kopā ar savu šerpa draugs viņu runājās, un es viņu redzēju, un tā, man bija prieks viņu apsveikt. Un tur es pilnīgi jūtu to cilvēku, ka vienkārši pārcilvēks, jo es zinu, ko tas nozīmē, tas kalns, tas Everest kalns, kā tur viens, bez virvēm, bez skābekļa, bez ēšanas, bez tām trepēm, kas tur ir, kā viņš tur tik lejā, tas ir prātam neaptverams, viņš arī iekrita plaisā, izrāpoja ārā, kā viņš izdzīvoja, tā viņa dzīves, tā dzīvošanas grib bija vienkārši fantastisks. Tas bija pa visu pasauli izplatīts, un es biju ļoti priecīgs un pagodināts viņu redzēt, satikt. Un kāds secinājums par Nepāles veselības aprūpes sistēmu? Ļoti pozitīvi. Un atkal, kāpēc pozitīvi? It kā tā operācija man nav sarežģīta standarta operācija, bet tas kā rūpējās par mani. Es nebiju privātā slimnīcā, es biju valsts slimnīcā.
Un māsiņas par mani rūpējās, viss varbūt neprata angliski runāt, bet ārsts katru dienu nāca un jokoja man, un varbūt tāpēc, ka es biju ārzemnieks, tāpēc viņi tīpaši pievērs uzmanību, bet es jutos ļoti, ļoti labi, un man bija laba pārliecība. Un arī tāpēc es arī izdomāju palikt tur Nepālā, to operāciju uztaisīt, tāpēc, ka šis ir garš stāsts, bet tad, pēc tam, kad es nokritu, man jau bija jātiek, tas bija ārpus Katmandu, diezgan tālu, un man pagāja 2 dienas, kamēr es tiku uz Katmandu, un tur mana mots ved, ar mots caur dubļiem, lietus līdz džungļiem, tad džipu ved, un tas bija tāds piedzīvojums pats no sevis, bet arī es jūtu, kā pa man rūpējās. Un man kaut kā intuitīvi bija tāds sajūta, kad es biju ļoti pateicīgs, ka pa man tā rūpējās tie cilvēki, kas man nepazīst. Un es domāju, es aizgāju uz to slimnīcu, un, protams, es sev jautāju, operācija te, ja braukt uz Latviju. Un es jūtu, ka man ir kaut kā jāparāda viņiem, kad es esmu pateicīgs un jāuzticās līdz galam šiem cilvēkiem. Un tāpēc es arī paliku tur to operāciju veikt. Un es to nenožēloju absolūti nevienu brīdi. Jā, redz, mēs te runājam salīdzinoši par tādu nelielu laika posmu, kas pavadīti kalnos, un jau 2 pieminējām gadījumus. Pašam tātad kāja bija savainota, tātad arī tomēr risks dodoties, un šis šerpas stāsts, kas ir diezgan satraucošs, satriecošs. Un tas, ka sabiedrībā kā tādas diskusijas, kas sākās pēc šīs traģiskā notikuma Amerikā, to var redzēt sociālos tīklos, kādas bija tās reakcijas. Un viens no tiem jautājumiem bija, ko bieži cilvēki jautā, kas paši ar kalniem ir saskārušies maz, kāpēc vispār cilvēkiem ar kaut ko tādu ir jānodarbojas, ņemot vērā, ka faktiski viņi riskē ar dzīvību. Var jau teikt, ka, protams, arī, ka tu ej pa ielu vai brauc ar auto, tu esi tāpat apdraudēts, tāpat var notikt kaut kas, bet tas risku līmenis ir daudz augstāks. Ja tu ej kalnos, tu apzinies, ka tur var notikt viss, kas. Kāpēc ir šāda izvēle doties apzināti briesmās? Cilvēks, kas nekad nav bijis kalnos, kāps kalnos, droši vien uzdod to jautājumu. Un, jo viņš ir saskatījies kaut kāds video, viņš saņem tās šādu tipu ziņas, kas notiek, un tad viņš domā, ka viss kāpšana ir bīstama, bet tā gluži nav. Protams, ir bīstama, un kā tu pats minēji, iziet ārā uz ielas ir bīstama. Teiksim, es tagad ar saviem kruķiem staigā pa trotvāru un braukā garām visādi Bolt un skrituļus šitie te un visu, un es esmu panikā, ka man uzbrauks virsū. Piemēram, es nekad nebrauktu mocs. Nekad es nebrauktu pats, jo man liekas, tas ir pilnīgi crazy. Brauktu mocs te Latvijā. Nē, tas arī laikam tiek pieskaitīts tām riskantajām nodarbēm, arī šādi paši jautājumi tiek uzdoti. Bet kad kalnā kāp, tad ko es iemācījos arī no Teodora Ķirša un Imanta ir, kad tu vienmēr, arī šis ir tā kā zemesardzē pirms kaut kādas operācijas. Mums ir jādomā par visu, kas varētu aiziet greizi. Ja? Un tad tu mēģini to kaut kā atrisināt pirms tam. Ja? Piemēram, ja es cimu pazaudē, tur kalnā. Man ir vēl viena pārcimta, jeb ja es paklūpu, vai es zinu, ko darīt, vai es protu pirmo palīdzību. Visu laiku tu tā kā mēģini tos riskus kaut kā izlīdzināt. Ja? Bet vienalga, kas notiks, vienmēr būs kaut kas no zila gaisa. Ir 1000 miljonu lietas, kas var aiziet greizi kalnā. Bet tie, kas, teiksim, manā gadījumā, kāpēc es kāpu kalnos, es domāju, šitos secinājis, ka tas ir, man tas ir tāds garīgs piedzīvojums. Tāpēc, ka es izjūtu sevi, es izjūtu savu sirdi, es izjūtu Dievu klātbūtni, es zinu, es viņu nosaukšu par lielo šerpu, lielais šerpa debesīs mani vada, viņš mani vada, un es paļaujos uz viņu, ja es esmu sagatavojies. Nevar vienkārši iet kāpt kalnā, nesagatavojies, ja tu nesagatavojies. Un, protams, tev ir gan fiziski jāsagatavojas, bet arī
vajag galvā sagatavoties. Un tas nav tikai izturība un tā, tas ir vairāk. Tas ir, ka tev jāizjūt tas kalns ir. Un, piemēram, tad, kad es esmu Himalajos, bieži vien es redzu, kad vietējie šerpa, viņi vienkārši stāv un skatās uz to kalnu. Un iemesls, kāpēc viņi to dara, viņi izjūt to kalnu, un viņi runā to kalnu, un kādreiz tas kalns viņam pasaka, nekāp, vai ne, šodien nekāp, kādreiz saka, kāp, ir ok. Un, teiksim, es pirms 3 gadiem es uzkāpu kopā ar Andru Balodu no veikals Virsotne un vēl vairākiem šerpiem. Mēs uzkāpām Everestā, un tur bija tik izteiktas tā vietējo cieņa pret kalnu, kā viņi, jo tas kalns arī, viņš ir Čomolungma vai Sagarmatha, tā ir māte debesīs. Viņi uzskata to kā māti, un viņi cien viņu un lūdz atļauju kāpt. Un pirms kāpt, tad arī ir rituāls, ceremonija, kur tu lūdz, lai tu atgriezies, lai viss ir ok. Un visu laiku tas ir ļoti tā garīga lieta. Tas nav tikai, es tagad satrenēšos un esmu augšā. Un tas ir tas, kāpēc man patīk, jo tad es arī izjūtu šo te garīgumu. Un es zinu, ka man Dievs ved, un es izjūtu to skaisto garīgo. Un to es neesmu nekur piedzīvojis citur, kā kalnos. Jautājums arī, vai tas tā visiem ir, vai daļai tās nav kaut kādas ambīcijas? Ir ambīcijas. Es varu pateikt, ka es sāku kāpt kalnos arī kopā ar Teodoru Ķirsu, un šis te Denālī bija mans pirmais kalns. Jā, tas bija tā kā nezināmais izaicinājums, uzkāpt Ziemeļamerikas. Piedzīvojumu meklēšana, bet tur nekas slikts nav, es domāju, tāpēc, ka es biju jauns un es gribēju kaut ko piedzīvot, bet, protams, cilvēks jau nekāp kalnā, lai nosistos. Ja? Tas ir tā, kā es varu varbūt salīdzināt, pirms es kāpu kalnos, pirms aizbraucu, es nolieku testamentu uz galda. Ja? Jo nekad nevar zināt. Ja es braucu uz Ukrainu, es arī pirms braucu nolieku testamentu uz galda. Ja? Tāpēc, kad tu varbūt notiksies, jā, bet tu zini. Un es nemēģinu to uztaisīt kā triviāli vai kā, bet vismaz es to rēķinos un es to pieņemu, ka tas tā varētu būt, ka tu neatgriezīsies. Jā, bet tas nav arī lēts vaļas prieks. Un ir arī tie kritiskie viedokļi, ka mūsdienās alpīnisms, vispār šī kalnos kāpšana pārāk komercializējas, ka daudzi tieši uzskata, ka galvenais ir ievilkt ķeksīti, es esmu tur bijis. Pārsvarā tas ir par Everestu, par citiem mazāk tas interesanti. Es esmu augstākajā kalnā uzkāpis. Vai tam var piekrist, ka, diemžēl, tas viss iet arī šādā virzienā? Viņš iet šādā virzienā, viņš ir dārgi, lai uzkāptu Everestā. Viņš katru gadu kļūst dārgāks un dārgāks, un lai priekšstats skatītājiem, klausītājiem, pirmā izmaksa, kas tur ir tā atļauja vienkārši, kas tiek samaksāts Nepāles valdībai. Tagad ir 15,000 eiro. Tā kā vispār pirms tu kāp, tas ir 15,000 eiro. Un tad viss tas pārējais. Ja? Un cik tās izmaksas? Un tās izmaksas tagad, tagad varētu būt 50,000, 100,000, 150,000. Atkarībā kas tev tiek piedāvāts. Ja? Tur tagad arī tas kļūst tik komerciāli, ka tur ir tādi, ka tu vari uzkāpt Everestā vienā mēnesī, vai tad mājās tu sēdi tādā teltī, kur tev skābeklis, regulē skābekli, lai tu jau sagatavojies skābekļa trūkumam. Un ir visi šitādas te, kas maksā naudu. Bet arī, ja padomā, kāpēc viņš ir tik dārgs, tāpēc, ka šerpa, Nepāla ir nabadzīga valsts, jā, nabadzīga. Un vienu tām pretrunām, manuprāt, tā ir tāda priecīga valsts, budisti ir ļoti laimīgi cilvēki, bet viņi ir nabadzīgi. Jā? Mēs esam bagāta valsts, bet mēs esam, man liekas, tādi nelaimīgi daudz maz. Jā? Tā.
par to stīdu. Bet, bet tur ir tā, ka, ok. Bet tad viņi arī paši ieinteresēti šie vietējie cilvēki, lai Jā. gan viņiem tā ir Tas garīga ir, ko lieta, es viņi gribu. arī beigās aiziet tās naudas pavadāk. Jo viņiem tās algas ir tik maz, un tur ir šerpām ir hierarhija. Viņiem ir tā, ka tur ir nesēji, tad tur ir tādi, kas strādā virtuvē, un tad tur ir tie gīdi, kas ir apmācīti, trenēti, kas visvairāk saņem naudu. Un tas nav, iedomājies, ka tu tagad man kalpos 2 mēnešus, piemēram, cik tavs laiks maksā. Vai nevienalga, vai tas ir rietuma vai austruma, tas ir dārgi. Tad tev jāieskait viss ēdiens, viss tā infrastruktūra, kas tur ir, un tur ir vairākas nometnes. Un lai visu uznes, tur visu to pārtiku, visu tās telts, visu, tas maksā naudu. Tā kā, ja sarēķina, tas nemaz ir diezgan loģiski, ka tā varētu maksāt. Es pieņemu, ka tas ir kalns, par kuru tagad pievērsta lielāku uzmanību, tas Aļaskas McKinleys vai Denali, kā viņus tur citu amerikāņu, kā viņi paši Tagad sauc. Denali laikam sauc agrāk es varu izpētīt to stāstu. Tas stāsts ir tāds, ka 1896. gadā viens zelta meklētājs redzēja to kalnu, baltais cilvēks, un viņš nosauca viņu McKinley, tāpēc, ka tajā laikā bija prezidents McKinleys. Pats prezidents nekad pat nebija bijis Aļaskā. Tas tā. Tad laika gaitā prezidents Obama, viņa laikā tad tur pārdēvēja uz to vietējo indiāņu vārdu Denali. Un tas Denali, tas vārds nozīmē varenais. Tā. Tomēr Aļaskas, saprot, pats tajā kalnā esi kāpis diezgan sen. Diezgan sen, pirms 30 gadiem. Tas bija pirmais kalns man. Es kopā ar Teodoru Ķirsu un Imantu Zaulu. Un tā bija man pilnīgi jauna pieredze, un man tas bija bailīgi. Es atceros, bija liels piedzīvojums, un mēs runājam par bailēm. Es atceros, bija viena tāda kore, Imants bija otrā pusē, un es negribu iet pāri, jo man bija bailes, jo abās pusēs es sapratu, ja es krītu, tad ir cauri. Un es sāku raudāt, un Imants man tur mierināja, un nāc pār, būs ok, bet es tur sēdēju un raudāju. Bet Imants bija ļoti pacietīgs ar mani, un es tur pārgāju. Protams, es labi pēc tam jutos. Un vispār pēc tās kalnas uzkāpšanas es biju tik laimīgs un priecīgs. Un man liekas, pat Teodors ierakstīja tādu video, kur es emocionāli izteicu savus jūtas par kalnā kāpšanu. Tas ir kaut kas ļoti, ļoti kaut tāda dziļa, liela lieta. Lai tu vari pārvarēt sev, mēģināt pārvarēt sev un iziet tam visam cauri, ka tas nav tā, kā rāda video, ka tur baigi drosmīgi un tā. Es ļoti pārdzīvoju pat savu pirmo kalnu, emocionāli un garīgi. Un es uzrakstīju grāmatu par pirmiem kalniem, un es tagad mazliet palasīju šorīt par McKinley. Un es redzu, kur es arī lūdzu Dievu diezgan bieži, un tā kā tajā laikā jau arī es juto kā tādu garīgu piedzīvojumu pirmo reizi kāpjot tajā kalnā. Bet tur šerpu nav, kas nes. Tur šerpu nav. Tur viss ir citādāk nekā Everestā. Tur ir citādāk, jā. Tur mēs visi paši pārtiku nesām, paši taisījām tās nometnes, paši tās telts cēlām. Es neatceros, cik mums tās nometnes bija, jo es saku, tas bija pirms 30 gadiem. Bet pēc sajūtām bīstamāk Everestā vai tur? Pēc sajūtām, tagad es varētu teikt, Everests ir daudz bīstamāks man. Ok, bet tas bija mans pirmais, bet to nevar salīdzināt, tāpēc, ka tas bija pirmo reizi, un es neatceros. Tajā brīdī droši vien tas bija visbīstamākais, ko es jebkad esmu piedzīvojis, bet vienkārši ar to slikto atmiņu, kas man ir, tagad es teiktu, ka Everests ir trakāks. Viņš ir augstāks, un viņš ir augstāks un augstāks, es domāju. Bet nevar salīdzināt, Māri, tiešām nevar salīdzināt.
Jo tagad cilvēki uzdod to jautājumu, kā tas var notikt, kāpēc kalnos tas notiek, šie traģiskie notikumi. Kalnos viss, kas var notikt, Māri, viss, kas var notikt. Bet pašam ir bijušas tādas īpaši bīstamas situācijas, varbūt kaut kāda nāves draudi, nezinu, kādā brīdī sajusti. Jā, tā pašā Everestā es tur arī pie virsotnes, tur es biju labi, ka es biju piesiets, es tur paklupu un nokrit mazliet, un tad, labi, ka es biju piesiets. Man bija un kad tu esi 8500 metru augstumā, tu knapi var paelpot, un tad tu jātiek apakai augšā. Un tad es atceros, ka man tā virve, kas paklopu, man viņa tā, šitā te es jutos, ka Maiks Taisons man ir iegāzis pa vēderi. Jā, tā kā, un es gribēju vienkārši tā sēdēt, atpūsties mazliet, bet tas mans pavadonis Wangda, viņš sauc, viņš saka, Juri, celies augšā, tev jānāk. Un tas bija grūti, tas ir grūti. Un, protams, Everestā arī redzēja līķis. Un mūsu grupā arī īsumā 2, 3 gāja bojā, tieši kas bija mūsu grupā. Jā, tā kā nāve ir visur. Bet kalnos viņi ir ļoti tuvu. Viņi ir ļoti tuvu. Jā, viņi ir ļoti tuvu. Bet, kā es saku, tur neviens neiet normāls cilvēks izaicināt nāvi. Tas neienāk prātā. Jā, bet viņš tur ir, un ar to jārēķinās. Es nezinu, vai to nevar izskaidrot, bet jā. Es teikšu tā, ka brauc uz Ukrainu, tur ir, Jā, bet redz, par Ukrainu ir tas arī tas jautājums, varbūt provokatīvais. Labi, Ukrainā karavīri dodas uz fronti, viņi zina, ar ko viņi riskē, bet viņiem ir arī kaut kāds augstāks mērķis, viņi aizstāv savu valsti. Jā. Šeit cilvēki varbūt īsti nesaprot līdz galam to atbildi, kāpēc tu dodies un riskē, ar ko tu riskē. Kas ir tavs mērķis, kāpēc tu riskē? Mans mērķis Everest ziņā bija uznest Ukrainas karogu. Tā kā tas bija tā kā patiešām, ja nebūtu bijis karš, varbūt, tad es nebūtu kāpis Everestā. Jo es jau biju mēģinājis vienreiz iepriekš, arī 2 gadus iepriekš es neuzkāpu. Un šis man bija tā kā, man tas jāizdara, lai parādītu pasaulē, lai tas Ukrainas karogs plivinās tur pa visu pasauli, lai parādītu. Jā, tāpēc, ka man draugi Ukraiņu karavīri, viņi nevar kāpt nekur, man bija draugi alpīnisti arī, un tas viņiem bija pagoda. Tā kā man bija tāds cēlāks mērķis. Par šo tēmu vēl runājot, es no sociālā tīkla ierakstiem saprotu, ka es pievienojos tam uzskatam, ka Latvijas televīzijai nevajadzēja intervēt šo alpīnas grupas vadītāju Valdi Puriņu. Brīžiem viņš tur bija asaras acīs, ļoti emocionāli šī intervija bija. Kāpēc ne? Jo tas cilvēks ir tik trausls tajā brīdī, un to nevar iedomāties. Mēs neviens nevaram iedomāties, kas viņam ir galvā. Un es domāju, ka viņš pats no otras puses viņš pats piekrita, tā kā pats atbildīgs. Bet tik un tā, es saprotu, ka žurnālistiem, viņi baigi grib zināt, un viņi dabūs vairāk tos laikus. Cilvēki jau grib zināt. Kāpēc viņiem ir jāzina? Kā? Tas ir privāti. Kāpēc kādām tiesībām ir jāzina, kas notika Denālī? Es nevienam nestāstīšu, ka es tagad jūs zināt, es salauzu savu kāju. bet tas nav, kāpēc jāzina? Tā ir mana lieta, piemēram. Cilvēki interesē. Protams, cilvēkam interesē, ka kaut kas slikts notiek kādam citam. Es domāju, tas jautājums ir 3 jauni salīdzinot cilvēkam, visa dzīve priekšā aiziet bojā. Katru dienu iet bojā cilvēku, un neviens neinteresējās par to. Vai tā nav? Mums vēl pa kreisi nomirst cilvēku, un visiem vienalga. Ja? Ir tā. Jā, un tagad velk šito lietu, un tad tur secinās kaut ko, un visādi komentāri no cilvēkiem, kas neko nezina, nesaprot. Man liekas, tas vienkārši nav godīgi. Un tas ļoti sāpīgi tiem cilvēkiem, no tām ģimenēm un tiem, kas tur bija. Man kaut kā liekas, ka tur vajag kaut kā tā savādāk. Parunāsim par citu tēmu, kas jums droši vien ir tikpat personiska kā kalni. Te ir
grāmata, kas saucas jūsu grāmata 2023. Gadā izdot, ja pareizi saprotu, kad karš kļūst personisks. Tātad jūs jau nosaukumā sakat, ka tas ir personiska lieta. 23. gads, tad pagājuši 3 gadi, kas ir mainījies pa šo laiku, gan jūsu skatījumā, gan vispār, kā jūs skatāties to, kas notiek Ukrainā pašlaik? Kas ir mainījies, pilnīgi tā kā tehnoloģija mainījusies, tas ir pirmais. Es grāmatā mazliet pieminu drons un par ierakumiem, bet tagad pilnīgi šis ir drona karš. Tas ir mainījies. Kas ir mainījies, kad tajā laikā cilvēki ļoti atbalstīja un ziedoja, palīdzēja Ukrainai. Tagad tas, protams, ir nogājis uz leju. Bet kas nav mainījies, ir Ukraiņu griba un vēlme uzvarēt un pretoties Krieviem. Tas nav mainījies. Tas joprojām ir, un tas ir ļoti labi, un tāpēc mums ir, protams, jāturpina, jāpalīdz Ukrainai uzvarēt. Kad jūs bijāt pēdējo reizi Ukrainā? Pēdējo reizi es biju, laikam, janvārī es biju Ukrainā. Bet tas nav tikai braukt uz Ukrainu, tāpēc tur ir divas sadaļas šitai lietai. Es sev uzskatu, varbūt tas nav man uz sejas rakstīts, bet es sev uzskatu par saucamo brīvprātīgo volantieru, Ukrainas volantieru. Tas ir īstenībā tas galvenais, ko es daru ikdienā. Un tā ir naudas vākšana, līdzekļu vākšana. Un tas ir liels darbs. Un tikai tad ir jēga aizbraukt uz Ukrainu, lai tu vari iedot kaut ko Ukraiņiem. Bet tas līdzekļu vākšanas darbs, tas ir visu laiku jāpārdod. Un te es arī tagad es tagad biju februārī Kanādā, kur es Kanādas latviešiem stāstīju par Ukrainu. Un arī Ukraiņiem tur es stāstīju un vācu līdzekļus Ukrainai. Un tagad es strādāju pie tāda, kopā Ganta fonds, strādāju tādā projektā, kur mums ir tagad jau 5 ambulances, un mēs evakuējam Ukraiņu karavīrus no piefrontes zonas, un mums ir latviešu puiši šoferi, kas ved viņus ārā. Turp visu laiku ved ārā, un mēs jau esam izglābuši gandrīz 4000 karavīrus gada laikā. Mēs sākām pagājušajā gadu Jāņos. Tā kā būs gads pagājis, un mēs esam izglābuši. Un tas ir ļoti, manuprāt, ļoti svētīgs darbs. Ļoti labs darbs. Tas ir reāli. Mēs varam visu parādīt, saskaitīt. Mums tā problēma ir, ka mums visu laiku vajag līdzekļus gan benzīnam. Un tas ir brīvprātīgi. Tie šoferi to dara brīvprātīgi. Viņi paņem mēnesi no savas dzīves, no darba, piemēram, atvaļinājumu un brauc un riskē ar savu dzīvību, vedot ārā no kill zonas, no nāves zonas karavīrus uz slimnīcām, lai glābtu dzīvības. Un tur vajag naudu vienmēr benzīnam, tur remonts ir, jo tur briesmīgi ceļi ir. Un, tas ir ļoti, manuprāt, tāds svarīgs, svētīgs darbs. Jā, un tikai aizbrauc uz Ukrainu, tur jau var noteikti redzēt, kas viņiem tiešām vajadzīgs, nevis tā kaut kur domāt no tāluma. Kas tur, ko es tagad sagādāšu, vedīšu, tikai uz vietas var noskaidrot tās patiesās vajadzības. Kaut gan Māris, es arī vienmēr saku, ka tad man ir tāda standarta prezentācija, kur es stāstu par Ukrainu, un es tad prasu publikai, cik no jums ir bijuši Ukrainā? Un nav daudz. Kara laikā vai vispār? Vispār. Viņi ir bijuši pirms kara, bet kara laikā tad nav daudz, kas ir bijuši. Un tad es vienmēr saku, lūdzu, aizbrauciet uz Ukrainu, apskatieties vienkārši, lai jūs izjūtat, tāpēc, ka te ir ļoti viegli. Mums jau nekas te nedraud, mums nekas nebliežās virsū. Bet aizbrauc, tāpēc, kad vienkārši izbraucat piekdienu, jūs būsiet otrdien atpakaļ Rīgā. Ko jūs redzēsiet? Jūs redzēsiet ceļmalās visas sapostītās ēkas, jūs piedzīvosiet varbūt vienu šahedu uzbrukumu, ja jūs būsiet laimīgi, jūs varēsiet parunāt ar cilvēkiem, jūs piedzīvosiet komandantu stundu, jūs piedzīvosiet to, kā cilvēki vispārīgi dzīvo tur. Tur cilvēki dzīvo ikdienā un pretojās. Un man liekas, tas ir ļoti svarīgi cilvēkiem izjust pašiem uz savu sādu. Tikai tā maz bišķīteņi,
lai mēs būtu iejūtīgāki un saprast, kas notiek Ukrainā. Kaut kur uz rietumu Ukrainu, kur nav tā Jā, aktīvā kara darbība. Jā, nu es saku parasti līdz Kijevai, tāpēc, ka tur var apskatīt Maidani, jūs varat redzēt, cik kā tur karavīrs staigā bez kājām, kā cilvēks sēro, kā baznīcās ir bēres. Tas viss ir dzīves. Jā, mēs jau runājam par tām Ukraiņu pretestības spējām, ka it kā nav mazinājušās. Pieņem, ka tas ir tāds sabiedrības noskaņojums, bet kopumā jau tas, ja mēs runājam tādā plašākā politiskais, starptautiskais spiediens, tur ir nepārtraukti, ka prezidentam Zelenskim būtu jāsēžas pie galda ar Putinu, jāsāk kaut ko runāt, jāpiekāpjas, tīpaši pēc Trumpa uzvaras vēlēšanās. Kā šo vērtēt, ka tomēr Ukraina tiek spiesta piekāpties? Māris, kā politologs, vai es pat nevaru komentēt, bet man vienkārši liekas tas tik pazemojoši, ka prezidents Zelenskim jābraukā pa pasauli, jālūdzās palīdzību. Tas ir briesmīgi īstenībā, ja tā padomā. Ja, bet cik es saprotu, es tikai zinu, ko es lasu tagad avīzēs, ka laikam tagad Ukraiņi ir dabūjuši kaut kāda 600 kilometrus, kvadrātkilometrus apakai, ko viņi ir zaudējuši, un viņiem ir kaut kādi, analītiķi, tie militārie analītiķi saka, ka viņiem ir kaut kāda priekšrocība šajā brīdī. Bet kas tur notiek, tur augšā, es nezinu. Man nav ne jausmas, un man nav pat viedoklis. Mēs runājam arī par Ukraiņu, par to sajūtām, arī cilvēku sajūtām vienkārši. Jo visu laiku tas stāsts, ka nāk tādi kā miermīļi un saka, jābeidz tas karš, jābeidz, cik ilgi karos, kaut kā tas vienmēr jāpieliek punkts. Bet visu laiku tas sanāk tā kā tāda saruna, kad jābeidz karš uz piekāpšanās rēķina. Tas ir briesmīgi, tas ir nepareizi pilnīgi, un es ceru, ka, mūsu tie politiķi neiet tajā virzienā. Ukrainai jāuzvar. Ukraina var uzvarēt bez tādas rietumu atbalsta? Nē, bez rietumu atbalsta viņi neuzvarēs, protams, ka nē. Bet viņi karos līdz, kā es vienmēr saku, līdz pēdējiem cilvēkam. Jā, viņi nekad neuzdos. Bet mums ir jāpalīdz, rietumiem jāpalīdz. Un cerams, ka ir kaut kāda signāla. Ka es neesmu tāds speciālists, ka tur vairākas valsts palīdz. Bulgārija vairs nepalīdz kaut kā. Jā, un ja mēs runājam par to Eiropu, labi, mēs sakām, Trumps tagad Eiropa ņem savās rokās šo visu atbalstu. Bet Eiropā jau tā situācija arī nav tik skaidra politiski, kas notiks. Mēs zinām, Vācijā ir tāda partija AfD, kas arī tā kā ir prokrieviska drīzāk, pret Ukrainu noskaņota. Francijā ir Le Penas partija, par kuru arī šaubas, kas viņiem vēlēs. Viņi tagad ir reitingos savās valstīs pirmajās vietās. Kas notiek, ja arī Eiropā šī politiskā aina pamainās? Jā, redz, man liekas, ka mums patīk runāt par citiem cilvēkiem. Es varu runāt par sevi, un es un man paziņas, mēs turpināsim palīdzēt Ukrainai. Mums ir jāpalīdz ar pilnu klapu, un es vēl centīšos trims latviešiem vēl visu laiku pierunāt un stāstīt par to, kas notiek Ukrainā, lai viņi turpina atbalstīt Ukrainu. To, kas tur Francijā vai es nezinu, citur notiek, to mēs nevaram ietekmēt. Es tikai varu ietekmēt to, ko es zinu. Es varu palīdzēt tiem cilvēkiem, kas ir Ukrainā, ko es pazīstu, un tas arī ir jādara. Tam nabaga karavīram, kas ir ievainots, man liekas, tā ir ļoti svēta lieta, ja viņam var palīdzēt evakuēt viņu ārā no nāves zonas. Tas ir svarīgi. Tas ir, kas ir, manuprāt, man jādara. Vēl kas ir mainījies šo 3 kara gadu laikā, rietumos un pie mums arī vairs nevairās no tām runām, ka Putins iespējams neaprobežosies tikai ar Ukrainu, ka tur nākamās rindā ir Baltijas valsts, ko starp citu Ukraiņi runā jau kopš paša kara sākuma. Viņi saka, jūs nedomājat, ka jums nekas nedraud, bet līdz šim mums bija tā kā neveikli par to runāt. Un pēdējā laikā par to tiek runāts diezgan daudz un diezgan brīvi. Nesen bija, piemēram, Nacionālo bruņoto spēku komandiera intervija Financial Times izdevumam ārzemēs. Tad viņš starptautiski par to ir gatavs runāt. Bet kā ir tā sajūta, vai
Tas, ka mēs tik bieži tagad dzirdam šos brīdinājumus, tā kā mums būtu jājūtas apdraudētākiem, vai tas mums palīdz mobilizēties, vai drīzāk noplicina šo sajūtu, ka mums kaut kas draud? Es jau no pirmās dienas to teicu. Es teicu, ja Ukraina, tāpēc jāpalīdz viņiem, tāpēc, ka viņi dara visu to melno darbu, mums ir jāpalīdz, jo, ja Ukraina zaudēs, viņi te nāks. Jā, tas tā kā man tas ir skaidrāks par skaidru. Un tas ir ļoti labi, ka par to tagad runā. Un es domāju, ka tas palīdz. Un es priecājos, kad mūsu bruņotie spēki par to tagad atklāti runā. Tas ir ļoti labi. Starp citu, es varu pateikt, ka mūsu NBS komandieris ir, mēs varam ļoti priecāties un lepoties, ka mums tāds ir. Un es domāju, ka mēs varam būt ļoti gandarīti, ka mums ir tagad pulkvedis Melns kā aizsardzības ministrs. Tas ir ļoti labi, ka viņi tagad tandēmā strādās. Mēs varam ļoti, ļoti droši justies. Tas ir mans personiskais viedoklis. Tas ir labi. Tad jau labi, ka valdība nogāza šie daži ielidojušie droni. Jā, tas bija patīkams pārsteigums par pulkvedi Melnu. Super tas ir, ka viņš ir. Jo es viņu tā mazliet pazīstu, tāpēc, ka es mācījos aizsardzības akadēmijā vienu brīdi, un viņš bija instruktors. Un es tikai varu vislabāko teikt par viņu un par ģenerāli Pudāni. Jā. Bet kā vispār tā no tāluma sanāca to situāciju vērot, kas mums bija māja sākumā, kad tie droni sāka lidot un ietriecās tur tušos naftas rezervāros, par laimi tukšos neizdegās nekas. Mums tas satraukums jau bija jūtams diezgan, un tie ir tikai daži droni, kas nejauši it kā ielidoši, vai Krievijas novirzīti, bet tomēr tas nav tāds uzbrukums mērķtiecīgs. Jā, man varbūt es varu teikt tā, tiem, kam nav suņi mājās, baidās no suņiem. Vai ne? Tā kā mums ir jāpierod pie tā, kad tie droni nāks te. Mums ir jāpieņem ar smaidu jāuzņem, un mums ir, es gribētu, lai vēl vairāk tie droni te nāk, jo mums ir jāiemācās viņus novirzīt uz Krieviju. Jā, lai viņi bliež Krieviju, lai viņi ienāk, un tad mēs viņus novirzīsim uz Krieviju, un lai viņi bliež Krievijā. Un tas ir fakts, mums jāmācās par droniem, un jāpieņem tas, ka viņi būs te. Un nevajag baidīties. Tas ir tā kā mākslīgais intelekts, tas būs. Un droni arī būs. Diemžēl tā ir. Mēs Latvijas avīzē esam publicējuši vairākus jūsu rakstus, kas varētu pat teikt ir tāds kā politiskās iniciatīvas. Piemēram, ziemā bija aicinājums atslēgt Krievijas vēstniecībai elektrību un apkuri. Tad, kad bija nesen tāds kā pārdomas, gan reizē arī aicinājums, vai Rīgā ir vajadzīgs teātris īpašs, nodokļu maksātāju naudas finansēts Krievu valodā. Daži noteikti iebilst, ka tie tādi radikāli piedāvājumi, bet kāds ir tas mērķis? Vai tas tā kā vairāk pausts nostāja vai tiešām kaut ko panākt? Es domāju, ka tas panāk kaut ko. Es domāju, ka mums ir jāsauc lietas īstos vārdos. Un tas, ka izslēdz elektrību, tas ir, protams, simboliski. Ja? Un es to jau biju uzsācis pirms vairākiem gadiem, tad, kad karš sākās. Un es nesavācu tur tos 10,000 parakstus. Un es ļoti brīnījos. Un es jūtu, ka latvieši baidās. Un, protams, daudz teica, tas nekad protams, ka tas nekad nenotiks, ka neizslēgs to, bet tas ir, tu parādi savu nostāju. Mums jāparāda savu nostāju. Un tas ir tā kā arī stāties zemesardzē. Jā, Krievi jau skatās, cik mums ir tie zemesargi. Mums ir apmēram, es nezinu, cik tur daži 100,000, kas varētu būt zemesargi. Un ja tie daži 100,000 neiestājās zemesardzē, tad tas ir signāls Krieviem, ka mums ir viena alga. Jā, ka mēs negribam aizstāvēt sev. Tas pats ar tiem parakstiem. Tad mums ir viena alga vienkārši. Tas tā simboliski ir. Par to Krievu teātri tur ir cits stāsts. Man liekas, ka tas ir vislielākais kaunatraips, kas mums Latvijā ir. Tāpēc, ka tas ir viens Krievu perēklis, viens sāģis, kur tas ir instruments popularizēt Krievu kultūru un arī Krievijas federācijas valsts valodu. Un viss tā kā pagriež acis. Mums tur ir plakāts, Krievu valodā, okupantu valodā. Kā tas ir atļauts? Nekur citur nav. Latviešiem ir kaut kāds, ka viņi mīl teātri, jeb es nesaprotu, vai nav viens likums visiem. Un tur notiek
izrādās Krievijas Federācijas valsts valodā, un manuprāt, tas ir tik amorāli un tik nepareizi, un tas nav vajadzīgs mums. Tas ir, Ukrainā nav tāda lieta, piemēram, vai mēs solidarizējamies ar Ukrainu vai nē. Kāpēc mums ir kaut kāds Krievijas Federācijas valsts teātris te? Par latviešu nodokļu maksātāju naudu pie tam. Ja viņi grib taisīt teātri, lai viņi taisa privāti kaut kur, ja? Teiksim, es esmu, kā jūs zinat, uzaudzis Amerikā. Jā, mums arī bija tur teātris. Starp citu, ir tāds teātris San Francisco teātris. Tas ir vēl vecāks par šito te Čehovu teātri. Vēl vecāks. Un Amerikas valdība to nefinansēja nekad. Un tur latvieši rādīja savus izrādes un tā. Bet te kaut kā es to nesaprotu. Man liekas, tas ir pilnīgi garām. Saņēmāt kādas atsauksmes par šo iniciatīvu? Politiķi varbūt ir interesējuši. Tagad kaut kas notiek. Bet es jau šito te gadiem, un man vienmēr ir teikts, Jūri, liecies mierā, tas nekad nenotiks, tāpēc, ka teātris ir svēts Latvijā. Bet tagad ļoti labi, ka, cerams, ka kaut kas notiksies. Un ko tas rāda vienkārši? Es nesaku, ka tas ir tāpēc, ka es tur visu laiku tur sihoju par to, bet tas parāda, manuprāt, ka visu laiku ir tas patiesība, ir jāparāda patiesība, kā ir. Jā, tā ir patiesība, jā. Un to visu laiku jādara lēnām pa pilītēm, un tad cilvēks sāk pamosties. Jā, protams, tu visu laiku kritizē un tā, bet jābūt bišķītiņ biezai ādai, bet tad cilvēki lēnām tev piekrīt, jo viņi redz, jo viņi to jūtīs, viņi jau to sirdī jūt, bet viņi baidās kaut ko pateikt. Jā, bet ir ok. Es priecājos par to. Tajā, starp citu, tas bija Nepālā, ka es redzēju, ka ratnieks, Rīgas vicemērs, tas bija presē, jā, ka viņš tur palūdz kultūras ministram par to plakātu. Vai labi, kaut kas notiek. Es biju priecīgs, reāli. Varbūt kaut kas būs. Bet šogad būs Saeimas vēlēšanas. Kas latviešiem būtu jāņem vērā rudenī, dodoties balsot? Jā. Manuprāt, es uzdot visiem kandidātiem sekojošos jautājumus. Pirmkārt, vai tu esi zemesargs? Ja tu neesi, kāpēc tu neesi zemesardzē? Tas būtu pirmais. Man liekas, ka visiem kandidātiem jābūt zemesardzē, jā? Jo tas tikai parāda tavu attieksmi pret mūsu valsts, pozitīvu attieksmi. Otrs būtu, cik tu esi reiz bijis Ukrainā, kā privātpersona. Cik tu esi noziedojis no savas personīgās kabatas Ukrainai, kur tu noziedoji, kam tu noziedoji. Un es patiešām gribētu redzēt, kas ko ir darījis. Tad es jautātu, ko tu darīji padomu laikā, okupācijas laikā? Vai tu biji oktobrēns, vai tu biji komjaunatnē, vai tu biji partijā? Jo to mēs neredzam no tām biogrāfijām, un mēs zinām, kas tur bija un nebija. Ja? Jo man liekas, tas arī parāda cilvēku raksturu. Tad tu vari pēc tam vērtēt par to cilvēku. Man liekas, tie jautājumi ir svarīgi. Un, tie būtu tādi trīs, manuprāt, trīs jautājumi par Ukrainu, par to, ko tu darīji padomu laikā, un vai kāpēc tu esi vai neesi zemesardzē. Tie būtu man tie galvenie kriteriji. Nevis, ko tu tur saki, ko tu tur darīsi, blā, blā, blā. Bet šitās ir tādas lietas, kas, man liekas, atšķirs cilvēks, kandidāts. Starp citu, manuprāt, arī par ko es esmu domājis, mums visu laiku ir tagad mēdījos par kandidātiem, un visi jau taisa savas priekšvēlēšanas kampaņas. Bet viena lieta, ko es gribētu uzsvērt, ir tā latviešu tauta. Tas jau nav ministra kabinets un Saeima. Vai ne? Mēs visu laiku tur fokusējāmies, skatāmies, ko viņi dara. Ja? Tā latviešu tauta ir es un tu un mūsu kaimiņi un mūsu kolēģi darbvietās un mūsu ģimene, un mēs jau esam tie, kas veido to latviešu tautu. Nevis tie tur. Jā, mēs kaut kā pārāk uz viņiem
uzticamies un liekam visas cerības, bet tas nepareizi. Jā, mēs jau esam tie, un mēs esam tie, kas veido to latviešu tautu. Tā kā īstenībā ir vienalga, ko mēs, nav gluži vienalga, bet daudz maz tur viss ir vienādi, tie kandidāti. Un tad es arī pie sevis jautāju, kāpēc kāds cilvēks, te mums Latvijā ir tāds priekšstats, ka būt ministrs vai būt saimnes deputāts ir tā kā tas augstākais ešalons, ko tu vari sasniegt dzīvē. Un man liekas, tas ir pilnīgs muļķības. Ja? Tas varētu būt kaut kur numur 5 vai 6 vai 7. Jā. Tas ir pilnīgi, tas tavs darbs ir. Tu esi ievēlēts, tas tavs darbs. Galvenais ir, kāds tu esi vai tēvs, kāds tu esi vīrs, kāds tu esi mīļotais cilvēks, kāds tu esi kaimiņš, kāds tu esi darbvietā. Vai ne? Tas ir daudz svarīgāk nekā tu esi viens, piedod, es neteikšu to vārdu, viens deputāts. Tas tā kā smieklīgi ir, manuprāt. Tā kā, bet te kaut kā viss tā domāšana ir man liekas, aplama. Tāpēc, ka tā tauta ir mēs, nevis tie tur. Viņi jau domā, ka viņi tur ir kaut kas, bet viņi nav. Mums tas, es gribētu, lai cilvēki par to sāk domāt. Paldies par sarunu! Paldies!